1960. Gadā Rīgā notika sensacionāla partija pasaules šaha čempionātā. 24 gadus vecais rīdznieks Mihails Tals uzvarēja Padomju Savienībā dievināto lielmeistaru Mihaila Botviņiku. Pēc uzvaras rīdznieku pie operas nama sagaidīja skatītāju poļi un aiz sajūsmas nesa uz rokām. Pēc šovakar uz Nacionālās operas skatuves šis stāsts atdzīvosies jauniestudējumā. Kristapa Pētersona operā Mihails un Mihails spēlē šahu. To veido spilgti un atzīti jaunās paudzes mākslinieki, gan diriģenti un dziedātāji, gan scenogrāfs un kostīmu mākslinieki. Vairāk stāsta Ilze Strenga. Iestudēt šahu, tas ir izaicinājums. Sanācām pie lekcijas idejas. Patiesībā lekcija atrisina visu to problēmu, jo mēs paskatāmies uz jautājumu no malas. Mēs runājam par to, mēs neesam iekšā. Mēs it kā izraujamies no tēlotāja mākslas, no skatuves ceturtās sienas. Jaunais komponists Kristaps Pētersons kopā ar libreta autoru Sergeju Timofeju uzrakstījis avangarda operu lekciju Mihails un Mihails spēlē šahu. Tas reizē izglītojošie studējums, kas stāsts par slavenā rīdznieka šahista Mihaila Tāla uzvaru pasaules čempionātā, uzveicot šķietam neuzveicamo padomi tautas elku Mihailu Botviņiku. Tas notika 1960. Gadā. Stāsts jau ir ne tikai par tālu kā personību, bet arī par to ģeniālo šaku partiju, kas apgriez kājām gaisā visu šaku vēsturi. No tā brīža šaks kļuva radošs. Pati izrāda veidot kā šaha spēle, kuru vada divi diriģenti – Atvars Lakstīgala un Ainārs Rubiķis. Es spēlēju tā kā tālu lomu un Atvars spēlēju Botviņiku lomu. Bet arī paši orķestri tieši tādā pašā veidā sadalīts ir baltais orķestrs un melnais orķestrs. Komponists Kristaps Pētersons operā izmanto arī modernās tehnoloģijas. Iestudējuma laikā skanēs arī komentāri par šaha spēles gaitu. Tā elektronika šajā gadījumā ir arī tīri kā tēlainība, lai raksturot šo balto un melno. Jā, ir baltais troksnis un ir sinusīts, kas ir pelēks troksnis bez nekādiem obertoņiem un nekā. Un tā ir arī akala tāda kaut kāda Kristapa izdoma, kā tā šīs krāsas, vizuālās krāsas pārvērst kaut kādā audiālā krāsā. Katram diriģentam ir sava ritmiskā partija, un uz skatuves valda īstas šaha spēles emocijas. Te visur ir tikai un vienīgi loģika. Šī muzika ir vistīrākā matemātika, kas gal galā izklausās vau. Skaista muzika beigās. Dažviet tur tiešām ir tāda ļoti liriska viņa pat, jā. Opera lekcija Mihails un Mihails spēlē šahu tiks atskaņota krievu valodā ar tulkojumu latviešu un angļu valodā. Ilze Strenga, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.